Nu, saņemies, Paskal. Nemaz jau tik slikti te nav. Sākam kā vienmēr septiņos jau no rīta. Paņemam rokās slotu un grīdas svīd. Un tad vēl ātri putekļus projām slaukām. Tā nu solis pa solim, līdz beidzot viss tīrs. Un tad laiks grāmatām, tās daudz šeit izlasām. Un tad mēs gleznojam uz sienām istabā. Vēl mirklis mūzikai, un tad laiks pusdienām. Vai kādreiz būs arī savādāk? Tā katru dienu spēles un vēlāk kūkas. Papīra mantas dejas un tad vēl šahs. Veidojam māla vāzes un lejam sveces. 1, 2, 3, tagad to, labāk ne, tomēr šo. Un atkal grāmatas jau 100 reiz lasītas. Un tāpat gleznojam kaut vietas sen par maz. Tad matus ķemējam un atkal ķemējam. Tā katru dienu nekas nemainās. Un tā mēs gaidām un gaidām un nebeidzam gaidīt. Kādreiz būs savādāk kā katru gadu. Rīt gaismiņas būs, rīt naktī tās atkal lidos un degs. Kas gan tas ir, vai māmiņa zin? Varbūt, ka rītdien viņa vārtās parādīs.